Re, viss ēters ir te! Tranzīta nozarē pēc Krievijai un Baltkrievijai noteiktajām sankcijām varētu būt ievērojams ienākumu kritums. Pilnībā pārtraucot Krievijas un Baltkrievijas dzelzceļa kravu tranzītu, dzelzceļa infrastruktūras uzturēšanai no valsts budžeta gadā būs nepieciešami 50 līdz 60 miljonu eiro. Tā aprēķinājas Latvijas dzelzceļš. Turpina Madara Līcīte. Kara darbība Ukrainā ir atstājusi lielu ietekmi uz transporta plūsmām un starptautisko tirdzniecību. Gadījumā, ja Latvijas dzelzceļam pilnībā nāktos pārtraukt austrumu virziena kravu plūsmas, kravu pārvadājumi varētu samazināties par 82%. Tādējādi būtiski sarūgt ieņēmumu no infrastruktūras lietošanas un attiecīgi ietekmi uz valsts budžetu palielinātos par 50 līdz 60 miljoniem eiro. Skaidrs, ka tas prasīs milzīgus līdzekļus atkal dzelzceļa infrastruktūras uzturēšanai, jo šo te ieņēmumu par kravu pārvadājumiem par infrastruktūru būtiski samazināsies. Ja, tas noteikti bija atstās ietekmi uz valsts budžetu. Saistībā ar Eiropas Savienības noteiktajām sankcijām Latvijas lielajās ostās pārkrauto kravu apjoms varētu samazināties par 45%. Kas būs osta, kāda būs ostas loma tautsaimniecībā, ja nebūs šis tranzīta koridors? Saeimas ilgtspējīgas attīstības komisijas deputāti aicina valdību saulēcīgi gatavoties pesimistiskākajiem scenārijiem, kad arī Krievija un Baltkrievija slēdz savus robežus visām kravām, kas nāk uz Latvijas ostām. Mēs taču visi sapratam, ka ja Krievija un Baltkrievija slēgs savas teritorijas jebkuram krāvam, kas nāk uz Latvijas ostam, tad palielam tam krāvam nav no kurienes nākt, vai ne? Komisijas deputāti šodien nolēma arī aicināt Latvijas dzelzceļu saulēcīgi gādāt, lai Latvijā netrūktu vagonu iekšzemes pārvadājumiem, it sevišķi graudu pārvadāšanai, lai valsts nezaudētu eksporta ieņēmumus. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.